Laikapstākļi Madonā šodien mainās ik pa 5 minūtēm. Te saule spīta, lietus līsta, krusa nodārdina, taču tas netraucē madoniešiem izmantot sporta un atpūtas bāzes Smeceras ils piedāvātās aktīvās atpūtas iespējas. Šobrīd tiek piestiprinātas pēdējās norādes, kas turpmāk iezīmēs 3 marķētas trases. Ir samarķētas trases, 3 dažādi garumi. Zaļā, zilā un sarkanā krāsā, 4,5 km garumā, 6,5 un 10 km garumā, kuras varēs izmantot iešanai, skriešanai, nūjošanai, braukšanai ar velo, ziemā arī ar slēpēm. 6 vietās uz kartes ir arī kartes, kur var apskatīties savu atrašanās vietu. Ir vairāki skatu punkti, no kuriem paveras lieliski skati šeit Madonas apkārtnē uz mežu kalniem. Un tāpēc šobrīd būs vieglāk atrast Smeceras silu un atgriezties atpakaļ bazē. Jau vēstījām, ka mudinot madoniešus ar vien vairāk brīvo laiku pavadīt dabā, Smeceras silā radīta trase pārgājienam dabā ar orientēšanās punktu meklēšanu, ko madonieši un pilsētas viesi patiešām aktīvi izmanto. Tāpat arī citas Smeceras silas sniegtās iespējas. Trase Smeceras silā ir daudz un dažādas, un daudziem bija problēma varbūt noorientēties. Mums savukārt pietrūka laika viņas nomarķēt, pasākumi sekoja viens otram, un šāds sīkums ir kā laika ziņā iztrūka, tad šobrīd, kad dzīve nedaudz ir mainījusies un dažādi pasākumi ir apstājušies, tad ir iespējas izdarīt darbus, kas varbūt bija jau 5-7 gadus atpakaļ plānoti. Mās, ka mūsu madoniešiem ir ļoti paveicies ar iespēju, ka mūsu Smeceras sils. Tagad ir ļoti forši, ka būs trases iezīmētas. Līdz šim es trases pats meklēju dažādās aplikācijās, skatījos meža ceļus un jau esmu diezgan labi iemācījies no galvas. Bet nezinātājiem būs ļoti forši, kad tagad saliktas būs arī zīmītas. Un patiesībā katru rītu pa mežu minoties, cilvēku paliek vairāk un vairāk. Taču braucot ar velospēdu, skrienot vai nūjojot, nereti nākas sastapties ar negaidītiem četrkājaino draugu uzmanības apliecinājumiem, reizēm pat ar to saimnieku bezatbildību. Ir daži suņu saimnieki, kas vajadz savu suņus pieskatīt, jo nav patīkami, kad brauc ar riteni un pēkšņi sāk dzīties pakaļ. Sanāk jau sprintiņš, bet nav patīkami, varētu viņus labāk pieskatīt. Bet ļoti daudz suņu saimnieku arī tiešām ir apzinīgi un suņus pieskatā. Aicinot uz aktīvu atpūtu un sportošanu dabā, jāatgādina, ka arī Smeceras sila teritorijā ikvienam ir jāievēro sociālās distancēšanās noteikumi. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.